Re, viss ēters ir te! Ukrainas dienvidu pilsēta Mikolājiva aizvadītajos mēnešos daudz cietusi Krievijas raķešu uzbrukumos. Pusi iedzīvotāji devušies prom, palikušajiem jāsadzīvo ar risku, ka kuru katru brīdi var notikt vēl viens Krievijas raķešu trieciens. No Mikolājivas ziņo mūsu filmēšanas grupa, operators Ingus Graudiņš un žurnālists Kins Amoliņš. Mikolājivas pilsētu Krievija iebrukuma pirmajās dienās centās ieņemt, taču Ukrainas bruņotajiem spēkiem uzbrukumu izdevās atvairīt. Tagad fronte atrodas aptuveni 30 km attālumā. Pilsētā dzirdama attāla artilērijas dunoņa, pa to bijuši arī raķešu triecieni. Tomēr te joprojām dzīvo desmitiem tūkstošu cilvēku, un lai dabūtu dzeramu ūdeni, viņiem jādodas uz īpašām vietām, kas iekārtotas daudz vietu pilsētā. Kara dēļ mums pilsētā nav ūdens. Proti, ūdens ir, bet caurulēs tehniskais ūdens. Šis ir dzeramais ūdens. Tādos lūk apstākļos dzīvojam. Mikolājivas māju krānos ūdens ir, taču tas ir sāļš, nederīgs dzeršanai un lietošanai pārtikā. Tā tas ir kopš aprīļa vidus, kad kara darbības dēļ cieta ūdens vads no Ņepras upes. Lielākā daļa ūdens vada ir okupētā teritorijā, un to salabot nav iespējams. Tagad centralizētajā sistēmā ūdens no blakus esošās Dienvidu Bugas upes, taču tas ir pārāk sāļš. Šo ūdeni izmantojam, lai nomazgātu produktus, jo krāna ūdeni nevar izmantot ēdiena gatavošanai. Ar šo ūdeni var arī nosklot traukus, jo no krāna ūdens uz tiem paliek nepatīkami nosēdumi. Arī Anastasija sākoties karam devās prom no pilsētas, taču vēlāk atbrauc atpakaļ. Biju aizbraukusi, taču atgriezos, jo tomēr gribas mājās. Mēdz būt ļoti skaļas dienas, bija daudz bīstamu dienu. Pēdējās trīs dienas salīdzinoši mazliet klusākas, bet apšaudes ir tik haotiskas, ka nemaz nezinām, kur kas atlados. Tādēļ katrs šeit paliek dzīvot uz savu risku. Par kara tuvumu pilsētā liecina sagrautās ēkas. Šī bija Mikolājivas apgabala administrācijas ēka, līdz to marta beigās sagrāva Krievijas raķešu trieciens. Vairāk nekā mēnesis kopš iebrukuma sākuma. Sprādziens bija ļoti spēcīgs, tagad ēkas vidū rēgojas milzīgs caurums. Stāv pa stāvam, te palikuši vien izpoftīti kabineti, tajos joprojām pamests mētājs, papīru ķīpas un darba galdi. Torīt cilvēkiem cenšoties glābties, uz sienas palicis asiņainas plaukstas nospiedums. Todien bija aptuveni ceturksnis pirms 9 no rīta, un administrācijā strādājošie bija tikko sākuši ierasties darbā. Tajā brīdī ēkā atradās jau vairāki desmiti cilvēku, un tad notika raķetes trieciens ēku nopostot. Bojā gāja 37 cilvēki, vēl vairāki desmit ievainoti. No šejienes pārskatām pilsēta, kurā pirms Krievijas iebrukuma dzīvoja 500 000 cilvēku, bet tagad palikusi labi ja pusi iedzīvotāju. Ukrainā un pasaulē tagad plaši pazīstamā Mikolājivas apgabala administrācijas vadītāja Vitālija Kima kabinets atradies 4. Stāvā, vietā, kur tagad palicis tikai milzīgais caurums. Viņš pats administrācijas ēkā trieciena brīdī vēl nebija ieradies. Gins Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Mikolājivas, Ukrainā.